ļoti daudz bērnu apmeklē viņu. Tas jau liecina, ka basketbols Latvijā ir attīstījies arvien vairāk un jaunieši ir pieiet sportiskām aktivitātēm, kas man ļoti priecē, jo mēs esam otro gadu šeit, jo es tā kā baigi nepiedalos pati. Ļauju citiem bērniem pielīdzēties, bet nu, man patīk viss sports baigi. Un met pāri konkursā un uzstādījām labāko latiņu, tagad gaidām arī finālu. Jā, turpina domāju saistīt savu nākotni basketbolu. Vismaz līdz beigšu studēt. Es piedalījos strīnīšu konkursā un stafetē. Kā tev veicāt? Tiku tālāk visos. Trīs man konkursu un viss. Un kā tev veicāt? Labi, tik finālā. Un kā tev nākotnes plānēt basketbolu saistīt? NBA. Čau, mammu! Labi, forši! Vismaz bērni var piedalīties un ir aktīvi. Patīk ļoti. Brauks vēl? Jā. Viss labi, bet žēl, ka mēs netikām uz finālu, gribējās jau vēl tā kā atbraucām liek. Vismaz, ka kaut kurš no mums tika no Jēkabpils viens cilvēks finālu varēs atbraucīt. Bet vairāk no ārta, es no apakšu. Nekad nepadoties un censties visu panākt, ko es iecerēju. Tieši tā. Tāpēc, ka man ļoti patīk sports, viss, kas saistīts ar sportu, tāpēc ir jāatbalst arī šitādi te jaunieši, ja, kuri aktīvi nodarbojās, metā bumbu, veselīgi ēd, dzīvo. Nu kā es tādā brīdī nevaru būt klāt, man ir jābūt. Ne? Jā. A kā tev gāja? Nu, es netiku tālāk, bet tas galvenais bija piedalīties un galvenais labi pavadīt laiku ar draugiem. Un... Nu, re, tāpēc jau arī es ar draugiem esmu kopā un tu arī esi pie mums ar saviem draugiem, kas esam mēs klausies, vai ne? Latvija ir basketbolu valsts, saproties. Jā, ir. Ja viņi nebūtu basketbolu valsts, klausies, tā jau te nevien nebūtu. Jā. Nu, es domāju, sajūtas labs. Nu, kā katru gadu, domāju, ir daudz dalībnieku visādos dažādos konkursos. Jau kuro gadu spēlējam treneri pret audzēkņiem. Nu, bērniem, cik nu mēs tur kopā visu, ko varam izdarīt, tā arī ir. Nu, es domāju, ka arī šodien varētu treneri vinēt, bet nu, līdz spēle ir līdzīga, tagad es domāju, jaunie nepadosies un būs interesanti. Ļoti bieži spēles beidzās, vai nu neizšķirt, vai arī kāda komanda uzvara kādu vienu vai diviem punktiem. Lieliski forši uzspēlēt, bet treneriem ikdienā jau nesanāk tā. Treneri nobrieduši, baigi cīnīties, baigi duši mums vienīgi, bet nu, cīnāmies, kaut ko turamies pretī pagaidīt. Kāda ir sajūta spēlēt pret saviem audzēkņiem? Sajūts jātrenējās vairāk, varēs tikt jaunajiem līdz. Protams, ka vinēsim, es domāju, mums gods neļauj zaudēt šodien. Trenēties, spēlēt basketbolu, piedalīties, gūt no tā prieku, labi mācīties, nu, tas tā kā tās mūsu tās pamatvērtības. Kāds ir mācīties, sportot, to jau beigās būs labs cilvēks.